Re, viss ēters ir te! Virginie Efira. Šis pagājušās sestdienas vakars bija viņu triumfa brīdis, un kas nemazāk svarīgi, tas ir Kannu 75. Jubilejas gada vēstījums arī kino skatītājiem. Tātad, vai ir iespējams atšifrēt un izskaidrot žūrijas lēmuma algoritmu? Žūrijas Grand Prix pēc nozīmīguma otrā svarīgākā balva Kannās šogad piešķirta divām filmām vienlaicīgi – divu paudžu režisoriem – jaunajam beļģu režisoram Lukasam Dontam par trauslu jūtīgo filmu Tuvu par mazu zēnu draudzību un traģisku zaudējumu un franču kinoklasiķei Klērai Denī – Zvaigznes pusnaktī, kas reflektē klasiskos mīles stāstus ar skaidru atsauci uz mūsu gadsimta politisko haosu. Trilleris neo-noir stilā, ko veidojas Dienvidkorejas režisors Parks Chan-wooks. Satraucoši skaista filma Lēmums aiziet. Saņēma balvu par labāko režiju. Izpriec acīm un meklējiet vainīgo perfektai slepkavībai. Balvu par labāko scenāriju tika piešķirta zviedru režisoram Tarikam Salē par filmu Puisis no debesīm, par noziegumu ķēdi Kairas universitātē musulmaņu reliģijas aizsargā. Žūrijas speciāla balva piešķirta marta beigās Krievijas karaspēka aplenkumā Marijapolē nogalinātā lietuviešu režisora Manta Kvedrāviča filmai Marijapola 2, ko pabeidza viņa dombiedri jau pēc režisora nāves. Jā, šis festivāls, kurš it kā atgriezies normālībā, tomēr notika kara ēnā, par ko liecināja arī sankcijas pret Krievu dalību festivālā un politiskas pretkara akcijas festivāla laikā. Galveno balvu gan ārkaužu žūrī, kurā es šogad strādāju, gan franču aktiera Vincenta Lindona vadītā starptautiskā žūrija zelta palmas zaru piešķīra civilizācijas destrukciju melnos smieklos pārvērtušajai Ruben Oslunda asi satiriskajai filmai Skumju trīstūrs. Komēdija uz augstākā pakāpiena. Gaidām šīs filmas Latvijā. Daira Aboliņa no Kannu kinofestivāla.